Re, viss ēters ir te! Bet mēs ziņās arī vairāk kārt esam stāstījuši par tādu iniciatīvu, kurā cilvēki tiek aicināti veidot šīs te īpašās sveces Ukrainas karavīriem, lai viņi varētu frontē sasildīties. Un to dara arī Egils Zomers, kurš savas mājas garāžā nu, ir ierīkojis pat tādu kā sveču darbnīcu. Jā, un, lai process būtu ātrāks un efektīvāks, viņš savām rokām izgatavojas iekārtas sveču izgatavošanai un uzskata, ka tādas var pagatavot tik viens no mums arī savā mājoklī. Un vairāk redzēsim Ulda Birziņa sagatavotajā stāstā. Egils Zomers savās mājās garāžā veido sveces Ukrainas karavīriem un iedzīvotājiem. Viņš izdomājas veidu, kā šo procesu mājas apstākļos mehanizēt, tādējādi spējot izgatavot vairāk sveču. Šitais man ir sievas aizvietotājs. Tad, kas sāk strādāt, redzēsim. Sagatavojam kartonu. Pietiks, vairāk nevajag. Ja? Jāuzliek 34 mm. Šitā ir 34. Va, tad laiž. Kundze Mudīte gan bez darba nepaliek. Viņas uzdevums ir ar šķērēm pareizā izmērā sagriezt kartona strēmeles. Vienkārši pielieku un pēc izmēra nogriežu. Un šitās tad tas vecēs liek. Kad materiāli sagatavoti, Egils ceras klāt kartona tīšanai. Tas ir sarežģītākais process sveces izgatavošanas laikā. Viņam izdevies šo darbību mehanizēt, padarot to ļoti ātru. Šis ir sagriezt, tas, ko man sievi sagriežus jau. Tagad jāieliek ir daktiņa. Viss. Pēc tam satītais kartons tiek ievietots bundžā. Tīšanas ierīce Egils izgatavojas pats savām rokām no garāžā atrastajām lietām. Tādu aparātiņu var katrs 8. Klases puika uztaisīt tur skolas darbnīciņā. Lai varētu labāk saprast, kā tīšanas aparāts strādā, Egils izveidojas tā maketu. Šito es uztaisīju tā pavisai vienkārši no kā dēļ. Šitas ir parastais akumulātors skrūvgriezes. Tā pati galvenā detaļa es jums parādīšu. Parastajā urmašīnā, nu tādī skrūvgriezī, ja ieliet 10 mm parastā skrūvīte, piemetināts divas šitās te, divas tā dakšiņa, ja. To ieliek iekšā, un tas ir viss. Lai būtu ērtāk strādāt, Egils tīšanas ierīce aprīkojas ar pedāli. Nospiež, ieslēdz to, nu, lai būtu vai ērti, jo tā, kad strādājot, tad ir tas pielikts klāt laipiņa. Pielikta laipiņa, un tas arī viss. Padomāts arī, kā vieglāk sagriezt parafīnu, kas parasti tiek piegādāts lielos gabalos. Tāds liels gabals sasīs, viņš baigi ilgi kūst. Grūti enerģija un laiks, vai ne? Viņi jādabū mazākos gabaliņos. Pēc tam atliek visu uzkarsēt un liet iekšā bundžās ar satīto kartonu. Man arī nav ko darīt, ne ziemas garos vakaros. Un dienās pat, nu jāpalīdzi. Nu ko, tie tur sals nost, vai ne? Un mēs salstam nost neko nedarot, vai ne? Te man ir silti. Nedēļas laikā šādā veidā Egils kopā ar sievu izgatavo apmēram 500 sveces, ko pēc tam sūta Ukrainas karavīriem uz frontes līniju, lai viņi varētu gan sasildīties, gan pagatavot sev maltīti. Ulds Birziņš, Oto Alts, Latvijas televīzija.